Šajā raidījumā redzēsiet Madagaskaras pilsētu Diego Sorešu, iepazīsieties ar vietējo pārtikas tirgu un uzzināsiet par afrikāņu dejas tradīcijām. Jahta Milda no Seišeļu salām līdz nākamajai pieturvietai Madagaskarai bija noburājusi 605 jūras jūdzes un devās uz salas ziemeļu ragu, piestājot Ancerenanas ostā Diego Sorešas pilsētā. Ancerenanas osta parādās pirātu apdraudēto rajonu sarakstos. Daniela Defoe grāmatā par pirātu dzīvi tiek vēstīts, ka 17. gadsimtā šeit 35 gadus pastāvējis pirātu un laupītāju republika Libertāli. Ierodoties šajā salā, mēs vēl nezinājām, ko nozīmē noziedzība, un Āfrika mums asociējās tikai ar labvēlīgi noskaņoto zaļā raga salu. Madagaskaras republika, kuras vecais nosaukums ir Malagasijas republika, ir vāji attīstīta mononacionāla salu valsts Indijas okeānā, Āfrikas austrumu piekrastē. Par salu republiku sauc republiku, kas pilnībā atrodas salā vai salu grupā un kam nav teritorijas kontinentā. 47 no pasaules valstīm ir salu valstis. Madagaskaras republikas galvenā sala, kuras nosaukums arī ir Madagaskara, ir 4. lielākā sala pasaulē. Pirmās 3 vietas pēc salas platības ieņem Grenlande, Jaungvineja un Borneo. Madagaskarā ir 2 oficiālās valsts valodas – malagasiešu un franču, bet salas iedzīvotājs sauc par malagasiešiem. Madagaskaras pilsēta Diego Soreša atstāja labu iespaidu ar to, ka pilsētā neredzējām nevienu turistu. Kāds francūzis vārdā Žaks, kuram piederēja viesnīca pašā pilsētas centrā, mums pastāstīja, ka jau 3 gadus viņam nesot bijis neviena klienta. Līdz ko turisti sākot ierasties, tā valstī neviļus pienācis laiks kārtējām demokrātiskajām vēlēšanām, kas nekad nenotiek bez kārtīgas apšaudes. Savukārt turisti esot nervoza tauta, un tas viņiem īpaši nepatīkot, uzreiz pazūdot kā nebijuši. Malagasiešu valoda nav saistīta ar tuvējām Āfrikas valodām, bet gan nāk no vistālāko rietumu malajo polinēziešu atzarojuma no austronēziešu valodu saimes. Tā ir radniecīga Indonēzijas, Malaizijas un Filipīnu malajo polinēziešu valodām. Visciešāk saistīta ar dienvidu austrumu barito valodas grupām, kurās runā Borneo. Malagasiešu valoda ietver aizguvumus gan no arābu valodas, gan franču un angļu valodas. Franči bijuši agrākie Madagaskaras kolonijas valdnieki, bet aizguvumi no angļu valodas cēlušies no angļu valodā runājošiem pirātiem 18. gadsimtā, kā arī no Lielbritānijas kristiešu misionāriem. Malagasiešu valodā ir neparasta vārdu kārtība teikumos. Piemēram, mamaki boko numapira. Mūsu valodā nozīmētu lasīt grāmatu students. Saprasties ar vietējiem bija viegli, jo nepārzinājām ne malagasiešu, ne arī franču valodu. Tāpēc komunicējāmies bez problēmām, ar žestu palīdzību. Un secinājām,
ka valodas zināšanas reizēm cilvēks tikai apgrūtina. Madagaskaras augstākais punkts ir Moromokotro, kas atrodas kalnu masīvās salas ziemeļos un ir 2,88 km augsts. Galvaspilsēta Antananarivo atrodas Hautu plakanē netālu no salas centra, un tās kopējā platība ir 587 kvadrātkilometri. Madagaskarā ir 2 sezonas – karstuma un lietus sezona no novembra līdz aprīlim un vēsa, sausa sezona no maija līdz oktobrim. Madagaskarā ir lielas klimata atšķirības. Austrumu piekrastē ir subekvatoriāls klimats, un tā kā piekraste ir tieši pakļauta vējiem, šeit ir arī stiprākās lietus gāzes. Austrumu piekrastes reģions ir ievērojams ne tikai dēļ karstā, sausā klimata, kurā radušies tropiskie druģi, bet arī postošo ciklonu dēļ, kas parādās lietus sezonā, nākot galvenokārt virzienā no Maskarenes salām. Centrālās augstienes ir manām sausākas un arī vēsākas, jo lietus mākoņi lielāko daļu mitruma sniedz salas austrumu augstienēm. Centrālajās augstienēs lietus sezonā bieži sastopami ir pērkona negaisi, kā arī bīstami zibeņi. Āfrikā svarīgākais ir izdzīvot, bet, lai izdzīvotu, nepieciešams ūdens un ēdiens. Gan ar vienu, gan ar otru te ir problēma. Ūdeni iesaka dzert tikai no veikalā pirktām pudelēm, bet ar ēdienu viss ir savādāk. Tirgū varējām vērot, kā tiek samalta gaļa. Gaļas neatņemama sastāvdaļa bija arī mušas, kuras lidinājās apkārt gaļai, it kā viņām būtu īpašuma tiesības uz nomirušo lopu. Pēc šīm ainām apetītes samazinājās un pašam negribot radās vēlme kļūt par veģetārieti. Tirgus apmeklējuma laikā jutāmies visai neērti. Cilvēki mūs vēroja, it kā mēs būtu nokāpuši no mēnesis. Ja kaut ko uzjautājām, tad no sākuma sekoja smiekli un vietējā valodā tirgotāji sāka apspriest, baltot cilvēku izskatu un viņu valodu. Tikai tad, kad mēs neatlaidīgi norādījām uz kādu produktu, kuru vēlējāmies iegādāties, tika sameklēta kāda lapiņa un uz tās tika rakstīta cena. Bieži vien šo darbību veica vairāki tirgotāji vienlaicīgi, jo baltais cilvēks te tiek uzskatīts par bagātu pamuļķīti, uz kura rēķina var viegli iedzīvoties. Jābilst, ka tirgū ir niecīga pārtikas izvēle. Gan dārzeņi, gan citi produkti izskatās acī nepievilcīgi. Bantu ieceļotāji, kas salā bija ieradušies iespējams tāpat laikā vai īsi pēc tam, kad šeit bija ieradušies indonēzieši, atveduši līdzi kultūras iezīmes, kas raksturīgas Austrumāfrikai, apsēstība ar lielopiem. It īpaši Madagaskaras dienvidu savannās, kur afrikāņu ietekme ir vislielākā. Tur cilvēki mēra bagātību un sociālo statusu pēc lielopu daudzuma. Madagaskara ieguva savu pašreizējo nosaukumu no venēciešu pētnieka Marko Polo, kurš aprakstīja Āfrikas salu pēc nostāstiem, nosaucot to par Madagaskaru savās piezīmēs. Daudz zinātnieki uzskatīja, ka viņš aprakstījis Mogadišu ostu, kur atrodas tagadējā Somālijā. Tomēr itāļu kartogrāfi Renesanses laikā attiecināja vārdu Madagaskara uz salu. Daudz vietu vīriešu dzimtes pārstāvji gremoja kaut kādas lapas. Uz jautājumu, kas tas ir, atbildēja murkšķot vietējā valodā. Kaut arī šī zāle tika košļāta publiski, kas liecina, ka diez vai tā ir narkotika, mēs labāk atturējamies no tā provēšanas. Kāds taksists mums lauzītā angļu valodā izskaidroja, ka tas vietējiem aizvieto smēķēšanu. Cerams, ka šis ieradums ir mazāk kaitīgs nekā cigarešu kūpināšana.
Jahta Milda atradās Madagaskaras salas Anserananas ostā. Pēc īsa mirkļa redzēsiet piestas deju un uzzināsiet par afrikāņu deju izcelsmi un kultūru vēsturisko mantojumu. Madagaskaras Anserananas ostā dzīvojam jau pāris dienas. Pilsēta bija vienkārša un arhitektūra neatstāja nekādu iespaidu. Tas ir tā delikāti izsakoties. Būvis izskatījās primitīvs un tikai nedaudzām celtnēm arhitekts, ja tāds vispārībā eksistēja, bija uzzīmējis logus, kurus izdaļojis bija ar restēm. Madagaskara cēlusies no Gondvanas kontinenta daļas. Tās austrumu krasts izveidojās, kad Āfrika atdalījās no Gondvanas aptuveni pirms 165 miljoniem gadu. No Indijas Madagaskara atdalījās daudz vēlāk, pirms aptuveni 65 miljoniem gadu. Madagaskaru var iedalīt 5 ģeogrāfiskos reģionos – austrumu krasts, Saratananas masīvs, centrālās augstienes, rietumu krasts un dienvidrietumi. Augstākās kalnienes ir paralēlas austrumu krastam. Katrā valstī, kuru apmeklējām, priecājāmies par tautas kultūras iezīmēm. It sevišķi, ja tās nebija samākslotas un domātas turistu skatiem. Līdz šim mūsu liktenis bija žēlojis, un Madagaskarā mūsu operatoram Aivaram kārtējo reizi uzsmaidīja laime iemūžināt afrikāņu dejas. Tādas, kādas tās ir realitātē, dabā. Tās nebija domātas bagātiem turistiem. Vienkārši sievietes bija atnākušas uzdejot. Dejas un ekonomika Āfrikā, kā arī Madagaskarā, ir patiesi saistītas. 10 pamata kustības Āfrikas dejā balstās uz emocijām, izmantojot stampu. Afrikāņi dod priekšroku pamata kustību izpausmei, jo tā norāda uz saistību starp dejotāju un zemi. Mēs esam dejojoši cilvēki, kuru pēdas no jauna atdzīvojas, sitot tās uz cietas zemes. Tā savā dzejā teicis ievērojams dzejnieks un Senegāles prezidents Leopolds Sedars Senghorts. Šis citāts perfekti izsaka saistību starp cilvēkiem un zemi zem kājām. Pirmā no 10 pamatkustībām, kas novērota visos reģionos un starp Āfrikas cilvēkiem, ir dople. Tas ir jaukts vārds, kas aizgūts no slepenās valodas, kurā runājuši glai, masku nēsātāju civilizācija, kas piederējusi beoniem. Gla nozīmē maska, citiem vārdiem tērps, aksesuārs tiem, kas to nēsā. Piesta un stampa ir ēdiena gatavošanas darberīki, ko lieto visā Āfrikā un kas ieņem centrālo vietu ikdienas dzīvē. Cilvēku kustības, kas rodas izmantojot piestu, ir Āfrikas deju pamatā. Ar piestu mīcot, tiek izdalīta skaņa, sitiens, īsts ritms, bet kustība lejup augšup, kas rodas sitot piestu, liek cilvēkam kratīties, trīcēt, kustēties, citiem vārdiem sakot, dejot. Tādējādi piesta kļūst par dejošanas objektu, un persona, kas veic sišanu, kļūst par komponistu. Ar laiku dejotāju un skatītāju pulciņš bija apaudzis, un jau vairāki 10 sieviešu krāšņos tērpos stāvēja un gaidīja rindā savu kārtu. Ap piestu riņķoja tikai kāds 10 dejotājs. Pārējās stāvēja, miņājoties un gaidīja savu kārtu. Šī aina nedaudz man atgādināja sporta sacensības. Daļa iesildās, bet daļa vico apkārt piestai. Dejas pārveido mūsu pasaules uztveri
un nosaka mūsu eksistenci. Tās izsaka cilvēka attiecības ar zemi, dievu, sabiedrību un mirušajiem. Katrai kustībai ir īpaša nozīme. Dejošana saliektā pozīcijā ar rokām saliektām pār krūtīm simbolizē attēlošanu, pēdu daudzīšana pret zemi attēlo milzīgu prieku. Pieres novietošana vienam pret otru attēlo sazināšanās aktu. Deja ir kā kodēta valoda, kas veido dialogu starp dejotājiem un skatītājiem, pazīstam ar tās pamatā esošo simbolismu. Noteikti jāatzīmē tas, ka deja nevar tikt salīdzināta ar rietumu standartiem, par spīti biežajiem mēģinājumiem to darīt. Piemēram, divas kopā savienotas plaukstas kristiešu pasaulē nozīmē lūgšanu, bet afrikāņiem tas ir veids, kā koncentrēt visa ķermeņa enerģiju. Labajā rokā atrodas negatīvā enerģija, bet kreisajā pozitīvā. Šo kustību simbolisms nevar tikt ignorēts, ja kāds vēlas pilnībā izprast vai izvērtēt Āfrikas deju nozīmi. Deju laukumā līdz bija paņemti bērni, dažu vietu varēja redzēt pat kādu vīriešu dzimtes pārstāvu, bet kopumā palika viedoklis, ka vīriem te atrasties ir aizliegts. Emancipētākās un jaunākās meitenes deju vēroja tikai no malas. Laikam jau te jaunieši arī ciena vairāk hip-hop ritmus, kaut gan muzikālais pavadījums izskatījās pietiekami moderns. Pēc Malagasijas mitoloģijas pundurveidīgu cilvēku cilts, saukta par Vazimba, bija pirmie patstāvīgi iedzīvotāji. Daži malagasieši tic, ka šie pamatiedzīvotāji joprojām dzīvo dziļākajos meža biezokņos. Salā, kuras pamatiedzīvotāji ciena savus senčus, ar godbijību runā par Vizimbas cilti kā par vissenākajiem senču senčiem. Arheologi uzskata, ka cilvēki ieradušies Madagaskarā starp 200. līdz 500. gadsimtu pirms mūsu ēras, kad jūras braucēji no Dienvidu Austrumāzijas, iespējams no Borneo vai Dienvidu Celebes salas, ieradās savās kanoja laivās. Šie pirmie malagasieši ieradās salās kā daļa no lielās Austronēzijas paplašināšanās. Kā rezultātā bija sākusies to cilvēku pārvietošanās, kuri apdzīvoja Malai peninsulu, Javu, Sumatru, Mikronēziju un visu Polinēziju, ieskaitot Jaunzēlandi, Havaju salas un Lieldienu salas. Madagaskaras rakstītā vēsture sākas ar 7. gadsimtu pirms mūsu ēras, kad arābi izveidoja tirdzniecības punktus salas ziemeļrietumu krastā, bet pirmie iedzīvotāji ieradās iespējams no Dienvidu Austrumāzijas, vēl pirms rakstītās vēstures liecībām. Pirms eiropiešu ierašanās malagasiešu ciltis ik pa reizei karoja, lai iegūtu un verdzinātu gūstekņus. Viņi pārdeva vergus arābu tirgotājiem vai arī paturēja kā strādniekus. Ierodoties eiropiešu vergu tirgotājiem, kustamais īpašums kļuva daudz vērtīgāks, un Madagaskaras piekrastes ciltis karoja viena ar otru, lai iegūtu gūstekņus izdevīgākai vergu tirdzniecībai. Šķēpu un mačešu vietā ciltsvīri cīnoties izmantoja musketes un šaujampulveri, ko ieguvuši no eiropiešiem, un vadīja mežonīgus un brutālus karus. Ņemot vērā viņu attiecības ar pirātiem, malagasiešiem bija vairāk šaujamieroču kā jebkuram citam. Malagasieši bija pārāki par saviem kaimiņiem un pat siroja Komoros salās. Tāpat kā ciltīm rietumu krastā, kurām bija vislielākā saistība ar vergu tirdzniecību, Sakalava ciltīm arī bija pieeja ieročiem un šaujampulverim.
Viņi pakļāva citas ciltis rietumu krastā, cilšu vadītāji, kuriem neizdevās notvert gūstekņus vergu tirzniecībai, reizēm darīja to, kas iepriekš tika uzskatīts par neiedomājumu. Viņi verdzībai pārdeva savus cilvēkus. 1883. gadā Franču Hovo kara rezultātā Madagaskara tika okupēta. Kara beigās Madagaskara atdeva Francijai ziemeļkrastā esošo Antisananu un samaksāja 560,000 zelta frankus Jozefa Francoisa Lamberta pēctečiem. Tikmēr Eiropā diplomāti, kas dalīja Āfrikas kontinentu, strādāja pie līguma un, lai iegūtu varu pār Zanzibaru, atdeva tiesības pār Helgolandi Vācijai un atteicās no prasībām uz Madagaskaru Francijas labā. Līgums parakstīja spriedumu Madagaskaras neatkarībai. Anglijas premjerministrs veiksmīgi noslēpa Lielbritānijas un Francijas nesaskaņas vienai pret otru, bet Francija varēja iejaukties bez bailēm no angļu izrēķināšanās. 1895. gadā franču lidojošā kolonna nolaidās tagadējā Majungā un maršēja ceļu no Betsibokas upes uz galvaspilsētu Antananarivo, raisot izbrīnu pilsētas aizstāvjos, kas bija gaidījuši uzbrukumu no daudz tuvākā austrumu krasta. 20 franču karavīri mira cīnoties, bet 6000 mira no malārijas un citām slimībām pirms otrā franču Hovo kara beigām. 1896. gadā Francijas parlaments balsoja par Madagaskaras pievienošanu. Mērina monarhija, kas valdīja Madagaskarā 103 gadus, beidzās ar karaliskās ģimenes izsūtīšanu trimdā uz Alžīriju. Pilnību neatkarību no Francijas Madagaskara ieguva 1960. gadā. Galvenās Madagaskaras republikas institūcijas ir prezidentūra, parlaments, Nacionālā asambleja un senāts, premjerministrs un kabinets, kā arī neatkarīga tiesu vara. Prezidents tiek ievēlēts vispārējā balsošanā uz 5 gadu termiņu ar otrreizējām ievēlēšanas tiesībām. Antsisaranas osta bija atstājusi dalītus iespaidus. No vienas puses turisti nesabojātu pilsētu, bet no otras baltais cilvēks, kas ierodas šajās vietās, ir pakļauts saslimšanas briesmām. Pavisam citāda bioloģiskā vide liek imūnsistēmai strādāt ar pārslodzi. Karstā saule, tīra ūdens trūkums pārvērš cilvēku līdz nepazīšanai. Sakarā ar nenormālo svīšanu cilvēks zaudē daudz ūdens un nav spējīgs cīnīties ar infekcijām. Tā nu arī mums bija problēma. Paši jau bijām diezgan rūdīti, bet vienu mirkli uz mildes vienlaicīgi saslim 4 no 8 cilvēku komandas. Un tad tika vilkts laukā slavenākais ierocis – ķiploks, kuru mēs sākām lietot daudz intensīvāk. Ekspedīcijas vadītāja Māra mamma bija atsūtījis priežu pumpurēļu, kuru mēs ar Māri katru vakaru arī iemalkojām, klāt pievienojot slavenāko jūrnieku un pirātu medicīnas preparātu rumu. Tā nu mēs devāmies prom no Antsisaranas uz mūsu nākamo pieturvietu, kur mums bija ieteicis mūsu franču draugs un gids Žaks. Tur pēc viņa vārdiem mēs varēsim nirt zem ūdens un klausīties autentisku afrikāņu mūziku, jo sala ir slavena ar saviem kultūras festivāliem. Jahta Milda devās uz nākamo pieturvietu Madagaskaras salu Nossi Be. Nākamā sērijā redzēsiet,
Madagaskaras sala nozīmē. Dosimies uz Mozambiku un piedzīvosim pirātu uzbrukumu uz jahtas Milda.